Re, viss ēters ir te! Igauņa rakstnieka Oskara Lutsa romānā Pavasars atainotie notikumi risinās pagājušā gadsimta sākumā Palamuses skolā Igaunijā. Pēc šī darba motīviem uzņemta filma un sakomponēta simfoniskā svīta. Romāna dramatizējums Igaunijā ir visu laiku visvairāk iestudētais literārais darbs un to joprojām uzskata par Igaunijas nacionālo dārgumu. Viens no zināmākajiem igauņu režisoriem Prīts Pedaļas Pavasari tagad iestudējis arī Dailes teātrī. Šī lūga ir mūsu kopējā atmiņa par tiem laikiem, kad pirmoreiz iemīlējāmies, kļuvām greizsirdīgi. Tas ir ļoti jutiklisks laiks, un to ir vērts vienmēr atcerēties. Lūgas pamatā ir humora pilns un aizkustinošs stāsts par lauku skolas jauniešu palaidnībām un draudzību Igaunijas nacionālās atmodas laikā pagājušā gadsimta sākumā. Skola nav tikai vieta, kur apgūt grāmatu gudrības, bet tā ir dzīves skola, kur mācās dzīvot, sadzīvot un izdzīvot. Tā vienmēr nav, kā teikt, paradīze un tikai tie pozitīvie tēvi. Oskara Lutsa darbs pagājušā gadsimta 80. gados iestudēts arī Latvijā, leģendārijā jaunatnes teātrī. Lūga tika izrādīta 350 reižu un veselē paaudzei radījusi īpašas atmiņas. Šī izrāde manā apziņā uzmeta rīktīgu kūleni, un es atceros, ka es ļoti gribēju būt starp aktieriem. Un tā ir droša zīme, ka izrāde ļoti labi, un tāpēc es ar ļoti lielām cerībām nācu šo izrādi, lai viņi man atsauktu atpakaļ to izrādi un to laiku. Un tiešām bija ļoti sirsnīgi. Mēs sēdējām mašīnā un mamma stāstīja, ka jā, ka viņa redzējusi iepriekš un teica, ka būs ļoti, ļoti jauk un patīkam un ļoti tiešām patika. Iestudējumu lakonisko Igaunijas lauku klases atmosfēru, kurā varoņu pieaugšanu simbolizē skolas solu proporciju izmaiņas, veidojas scenogrāfs Mārtiņš Vilkārs. Savukārt izrādes aktieru ansamblī īpaši izcēlās un skatītāju ovācijas izpelnījās teātra trupas jaunākā dalībniece Bučiņa. Es pievērsu uzmanību tiem galvenajiem varoņiem, tik ļoti man likās interesanti skatīties tos fonu varoņus tajā brīdī. Visinteresantākais noteikti bija tās sīkās detaļas, kurām pievērsu uzmanību, piemēram, galdi, kuri lēnām palika mazāk un mazāk, jo vairāk skolā nauga un visi tie mazās sarunas un fona, tie visi dalībnieki, nu, protams, bija lieliski. Vispirms es meklēšu šo te literāro darbu, kas ir lūgai par pamatu. Noteikti man ļoti uzrunāja. Arī to pašu, ko puiši pieminēja, gan joki, gan arī tas nopietnas lietas, kuras pasniegta nenopietnā veida. Laikā, kad ir tik ļoti viss pārmākts ar tādiem gadžetiem, visapkārt ir kaut kāds vaiprātīgs ātrums, nesapratne, negācijas, viss kaut kādas tādas lietas. Šajā naivumā ir baigais spēks. Naivumā, lēnumā un mierā. Igauņu bērnības sajūtās iejutās arī Līga Gaigala un Edgars Bite, Latvijas televīzija.